Ну давай, уз корпузы. Так, тут было тайство в атаре. Вес мы не дзирдая. А тут раз... Ой, блядь, какой не тайер. О, давай. Тата санак, мне я это... Шит, я... Давай, я... Тат... Блядь, ты его клапе, пако. Дзирду. Побифалим. Блядь, смотри, вирсу нахуй. А, лея, я? Jā, jā, lejā noskā. Saukts. Tā. Normāli. B grupā tu tīs labākie būsi. Vai ne? Jā, tieši tā. Es tā. Es šok. Man baigi smagās aizdomas, ka mēs šok no A grupu. Iedosim ārā, jā, man arī tāds čuisi. Pilnīgi tāds aizdomas. Kur teņi palikt, tie tev bifeļi? Neko, tu gar malu skriem. Neko nāk uz priekšu gar pie manis. Ā, davai. Man neatnāk rēķina, ne. Neko kaut kur dreselēt. Tev maš ka nepauksnēs. Jā, jā, jā. Pateica zēni, ka nebūs tev lielāks. Kaut kas reku bļauj, tev bifeļu bļauj. Mhm. Tā, davai. Bļēns, man noskrējas vienkārši sirds pa mutā ārā, lec. Kaut kur viņi te bīzā, bļē. Nē, nedzird neko. Pēdas jau nu te vienkārši nobradāts ir jomai. Nobradāts, jā, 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 dafīgā bija kādai. Gabali 10 tur bija stabili. Tā, tu cik tu vienu noliki, jā, grubu rēķinot? Jā, reku 3 redzu. Es gaidu tevi. Plauca virsu, pofig. Tā, tu tēmi apmēram uz to pusi, jā? Jā, reku tevi nebūs. Es kokiem aizgāju. Ja kur ir? Aiziet. Kalnā redzi skrien. Tā. Vienam točnu trāpīju, man liekas. Jā, ir. Vienam ir Vitaļiks. Viens ir augsts, jā. Jū, vienam Vitaļiks ir. Tā, tas ir labi. Tam otram, man liekas, gan netrāpīju. Tā man paņemt viņu vai pats paņemt? Nē, es paņemšu tieši arī pa pēdi. Te vēl kaut kādi, nu 7 gabali, 8 palika točina. Davai, maucam. Skaties, viņi beidzot mums aizdīs gaņā pie bara. Viņi kaut kā apvienosies. Es ceru. Un te pēdas vienkārši ir pīdēts. Kaut kāds TV6, man liekas, bija kaut kas tāds. Tā. O, hoķis. Zviedrija, Krievija. Labs mačs. Labs mačs, tur zērniš. Niknimals. Tā, mums kalnā arī, kur aizgāja abi. Jā. Tā. Dzirdi? Kur ir? Es dzirdu. O, kur es zariem? Žopam čuji, ka te patās ir. Tā. Fekuči daudz, fekuču. Jā, ģest nav viss kārtībā. Optiku nomainīt. Es nezinu. O, bullīši! Krota. Sākumā papildēks pēc... Urk, bifels! Jā, pats.
Liels. Tā. Puļās nosēc te pēdām visādām. Tomēr. Bet te ir lapsas. Nu, bifel, bifels normāls viens. 804, nu, pārēj maziņi tad. Redzi, ja? Jā, jā, reka pa kreisi. Ai, kaut kur random aušā. Tad nekas viņi skrid man. Es laikam tavējam ievēl. Starp kokiem kaut kur skrid. Tur ir. Davai, davai, malcam pakaļ. Zēnus bišķiņ uzkacināsim. Beigās jau, ka viņi jūt, ka jau pakaļā, tā jau viņi sāk psihot un skrīt virsū. Tas ir augsts. Tā viens ir, jā? Tā, labi, skatāmies, skatāmies. Tā, pāri ceļam, reka pāri ceļam. Redzi? Redzu, jā, redzu, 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 davai vaļi. Oj, viņi daudz tur ir. Aiziet vēl, re, kur ir. Skrien viens virsū. Gaidi, gaidi, tūk nāk. Skrien virsū. Labi. Labi, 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 viss forši. Tā, kur tas palika? O, re, kur tas šitie trīs reizi, tu šitiem esi trāpīs. Tā, ejam, tur vēl ir bars. Jā, bet tu vienreiz trāpīji tā, kad... Nu šis bija tad, ko es pats jau biju tīri stāvējis. Trīs reizes tu pats biji trāpījis. Nu, bullīši, o, reka viens guļ. Laiku guļ kaut kas jau, kurš ir tos arī tēmā. Vienas vien, jā, ats jāstās hoķis ar otru. Jā, šo bifeļu. O, jā, šis manējs. Precīzi. Nu, jā. Nu, tie zviedri, ko tu gribi. Nē, čiliņā, ne tāds aizgāju un iemalcu. Ielika jau, jā? Jā, jā, bullīšos tikt man. A, bullīši? Lekam, jā, tā. Lekam, jā. Zvetē tik. Trāpīj, netrāpīj, tur vasals bars ir vecais. Tā? Vatāk. Obļu! Ek pa kreisiet. Vīri medī? Jā. Vien down, kaut kur vēl biļļoj. Jā, jā. Tas ir. Nu kā ar kūro tev? Es esmu jā. Opa nav? Jā, jā. Nā. Viņš jau nedzir tikai brīvdienas. Nu, es vakar tieši klājos. Viss kārtībā. Uz pudelu tik izdzēm. Ek uz ceļu, Jimmy. Jā, redzu. Jā, jau. Fū, jau paju gaisu. A ko tu teres šito te izdēsi? Sarumu nē. Ko tu izdēsi? Jimmy tikai izmet. Nē, tur vispār viss tik iztīrīt. Vispār viens kaut kāds topšaks jātais un kaut kāds jātais. Es vat ar, tad domāju šitā taisam vienu savējo servaku un iekšā jā, vienkārši kanālus. Ot, terra, tur Diablo un jā, tā. Jā, jā, un tieši tā es ar tā pat izdomēju, es taisiens topšaks un sadalīju grupās un viss. Jo, baig tu pa šitā, kad dafiga serveri, kurš kam sveizīgs. Pilnīgi tiek. Uzrauc pa divsu labi ir. Ek rie. Man liek mētājas. Mētājas vai skrien, ek man liek skrien. Nē, reka viens rītīts.
Tas ir Eiropas bizonis, skaties izvalkam. Nā, ir sagur. Jā, visi miers. O, vēl viens līķis. Trīs reizes tikai. Tu bizoņš žigučī maits. Nē, kur Džimīts skrēda. Mēs skrēda, mēs bifai baram pakaļ nesamies. Papēdām ejam. Tu iedu araksti. Ko tad? Es tā, ka tu neraksti. Pat taisno, brodkastoja, jo cilvēks skatās. Nē, nē. Nerakstu, nerakstu. Nu, šitam arī ir jābūt gan ah. Ā, ir asins, jā? Ā, ir vēl liela peļķu. Dzīvotājiem viņam nevajadzētu būt. Ko tu tad? Es te neko īpaši vēl godīgi. Ne, ka mēs savāksim pēdējos kritušos, varētu kodiet pakodēt visi trīs, ne? Jā. Ko Džemijs saka? Mēs saku, naudiņi jau būsim bišķi ievākuši ražu. Tas gan. Gaļiņas pietiks dienai. Ja domāju, sev īstenībā vienu bizoni novaļīt šitādu. 819 kg gaļas. Tas būtu... Nu, gadai būtu, gadam būtu. Nē, man rekur, es te Džimīt noliku kaut kad vasarā kabanu ritīgu, vai ne? Jā, jā, to tu visu gadu, gadu, visu gadu praktiski gali pietik. Kas tas tāds bija dzirdējuši, tā kā govs, Mauro? Kur falaudies, ne? Ūbļa, jā. Aizim pastīties. Lēžam, es pa ceļu, ja gadījumā kas. Vai es te pa, lai es izdzīšu uz ceļu? Ja viņš skaties pāri, tu vai... Tu gatavojies šaut, jā? Jā. Kādi divi frukti, bļa? Kas ir? Nē, nē, viss tā kā medībās noniek. Es skrienu pa mežu un bļauju un Džimijs gaida. Tā tik vāveres skrien. Tā, tā man būs. Vai truši, tīstās truši. Bet tad tāds atklāta vieta, īstenībā viņš arī nebūs neskrien. Kur viņš ir? Ja? Būšana ir, bet... Ņipa pal. Bet rāpīts ir bau. Man liekas, ka nē. Kur viņš aizskrēja? Kāpēc sasteidzi? Kur viņš aizskrēja? Viņš skrēja joprom, viņš dzirdēja mani. Jā. Labs ragienīts bija. Es tad visu bizoņus atradu. No? Jā, tā no bizoņa, es nezinu, kas tā ir. Bet vesels bers. Sūtiņus? Nē, vēl es kaut dendī. Dendībās? Tā pātrinājuma mušā vienreiz. Tā. Es te izdzinu no meža, vajadzētu uz klājumu būt skatīts. Redzi, ja? Nu, jā, garam! Bļāģ! Nu, Džimīt, es savu darbu izdarīju.
No, viņš slapni ragainīts. Ragaistiks? Un pa galvu... Arī kalnā guļnies? Jā, jā, mēs guļ. Tā. Nu, tad tu jau gatavs jau kodam? Tā jā. Mēs arī paņemam, reku savācam briedīti. Pastīšos, es viņam trāpīju, netrāpīju. Paliks, ka netrāpīju. Nu, šitā aiziet cilvēru. Šitā stāvēs, jās, jās, simtnieks. Nu, prieskatavies, es nevienreiz, bet neišu. Nē, netrāpīju. Tas tieši ievilka elpu un uzbūt augšā. Tad tam laikam būs bišķi jāuzskita. Bišķi pāri, oj, bļāk. Un bišķi pāri šo tev. Viņi tevi dzirdēja. Es dzirdu, ka viņi mani dzird. Viņi tādu dzeru parāda. O, reku, viņi skrien. Divi. Un tur pāri kalnam vēl bija kādi 5. Kāds bišķi tada ievākās? Mēs bizoņām netišām uzskrējām virsū. Labi, labi, es te vienkārši čanelus rediģēju tagad. Ā, tu šito taisi, jā, pa galnu? Jā, jā, šit būs galvenais. O, man liģiet. Es ar tur iemetīšu iekšā tos kviekļus, ja viņi gribam mums kādreiz runāt. Mazu mīļu. Kas piedirs un biksis, bļāk? Nils tu? Ko, Ārnijs vispār? Ašu paņēma pa 125. Nu, šis debils ir, bļāk. Kur tu šovi, kur tu šovi? Nu, kur, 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 kur? Follow, davai trabit. Ir redzu. Viņi pa divām pusēm sajiet kopā. Tur tas dendadieris atkal bija. Tā, labi. Tu ej pa šitām pēdām, es aiziešu pa šitām. Davai. Moši, ka vienkārši kāds līķis pa ceļiem ir. Tā, ka viens ir līķis. Tev tur, jā? Viena beigta man mums te ir. Tu ir fekoči. Oči, maziņš. Nu, līķis. Vēl pat šaut bija. Zvalīgs un prāvodīgs. Es gan jau domāju, ka tas ir buks. Tā, viņam un te iet. O, Blood Trails ir, trāpījies šitam. Nu jā, viņš jau tur salsās, ka tu uzšā. Kviec. Tā kviena. Lātavs sprandā. O, huļš viņš kvieco. O, es jau nekviec tu. Ā, nekviec, jā, ir. Ir viss kārtība. Es numuru paņēmu. Paņēmu? Jā, šeit gada pirāt. Nu jā, iet ir pie tevis visām pēdām, tur tālāk. Man te vien viss iet pie tevis. Man te tik viens ir kā ir aizmauts tālāk. Ar asins pēd pat. 57-5 kaut kur līķis mūs. Un ka tas arī laikam būs tas. Man nebūs gan, deku ir. Atradi, jā? Deku uz lauku. O, guļin, tu pats jau paņēmi, jā, jā. Ņēmu to numuri. Labi, tur ir. Tur diez gan viņiem. Nu kā es zinu, tur beidzās vakar, viss tika tur Moskavā? Jā, viņš Moskavā ir. Moskavā tagad ir. Kāds sakas Moskavā? Te jau viņš līdz būs mājās. Viņš atpakaļ tādā, jā? Jā, jā. Apnika?
Pateica, hvaķit, ja? Šķība cenī. Kur tu sasaļojošais ir? Teitin, teitin, es skrinu pa pēdi. Un tad ņem tad beigās kaut ko samaksē? Jau man sākas. Jā. Tik vāc, še? Tik fiksim, numuri dabūjā man. Un tā tur pa nedēļu man bija tur samaksāt. Tā, reku viens guļ. Tur es tikko palīdzēju zēnu. Tu vēl kāds guļ, jā? Ko, arī mazlīts. Niknēs, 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 trīs reizes. Malacīts. Tā, kurā? Tas nebūs dzīvotājs. Kaut kur viens kviets. Jā, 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 jā. Vienam ieliku pas spraukt, pas taustu. Tas ir augsts. Nu viss, ne? Nē, tur vēl viens aizskājās. Vēl viens ir, jā. Šķito es noliku. Jā, redzu rikun. Un tur jau viens aizskājām, ats to pusi esi dadu. Ņemsim to vējo. Tā kontrols šāviens. Te jau vecīt lauki. Kur tad tas nabuks aizskrēja? Kur tad tas nabuks aizskrēja? Uz šo, tu esi uz pēdāvinam. Te kaut kāds pēds ir, bet kas tas... Nē, tas nav. Tas tūcim. Tas ir roadieri. Nu. Tā ir raudieriņi. Un kur tad bifaļonis? Tur. Aizsākšu man īsto pusi aizskrēj. Nu kā? Labi slikti. Nē, nebija. O, man 70 pakas. 10 pakas uzkrājām. Tā skillu var pat vienu paņemt. Tā man ir skillu. Nē, perki arī nav. Kāpēc tev ir man nav? Tā nav gadīga. Kur nākamajā atslēgšu Disturbed Vegetation varēšu redzēt zariņus, ko Džeki nolaušu, kad iet tādi, nu, tie zelti un tie pārēji. Zini, kā easy, kas ir tur, tu esi pamanījis, ne, ka pēdas ir tādas, kuras tur ļoti viegli var sekot un tādas, kas ritīgi rūti, vot tās ritīgi rūtas, tas vienkārši animals ir, nu, hardi, ķipa, nu, silvers, golds, viņi visi hardi ir un viņi sūdot, un tagad es varēšu nākamajā līmenī. Tak to ne, bet visam varēšu sekot tādiem. Tā, labi, pietiek man. Jā, nu par lodīts tik.
Klausies, kas te beigās vinnē? Russia Federation, nu jā. Rakstīja viņš tev? Nerakstīja? Viņš tik paņēmis nogaļņu. Viesni. Kuriņā jau ir, jau dušā bija, jau lūkā. Ah, ko viņš tev tur? Tas pakas iztērēja lodēm. Nu jā, simts. Zato simts.